Slavēts Jēzus Kristus! Esiet sveicināti, mīļie Radio Marija klausītāji, ir trešdiena, 29. maijs. Šoreiz stundas turpinājumā mēs piedāvājam ieskatu kādā vērtīgā konferencē, ko rīkoja Rīgas augstākais reliģijas zinātņu institūts. Semināra garīgie impulsi tēma bija Euharistija un seminārs notika 23. martā. Piedāvājam noklausīties priestera Andra Marija Jerumaņa referāta pirmo daļu. Labdien, lai slavēts Jēzus Kristus. Vai jūs dzirdiet, vai man jākliedz? Visi, ka jebkādam ir grūtības dzirdēt, es mēģināšu stiprāk runāt. Es tā to tēmu īsti nebija saprats, bet mēs, ka mēs satikamies ar Lolitas kundzi, tad mēs runājam par to, kā Euharistija var dot atbildes mūsdienu izaicinājumiem. Un es gribētu sadalīt šīs pārdomas četros punktos, trijos vai četros punktos, vispirms būtu izcelt, kādi tad ir šie izaicinājumi, uz kuru euharistiskais noslēpums var mums palīdzēt. Tad parādīt otrā, pirmā punktā, tas nozīmē pēc šī ievada, parādīt, kā apskatīt, kā Euharistija apgaismo mūsu ikdienas dzīvi, izejot no šī izteiciena, ko Ignācijs no Antiohijas saka, dzīvo jukstā dominicam viventes, lai būtu gudrus, es to pasaku latīniski, ja? Dzīvo saskaņā ar svētdienu. Un tad tas trešais punkts, tas otrais punkts varētu būt, kā Euharistija var apgaismot arī mūsdienu cilvēku, mūsdienu pasauli. Iziesim no izaicinājumiem, kādus, ar kuriem mēs saskaramies mūsu sabiedrībā, tas atgriežas pie pirmā punkta. Un kādi ir jautājumi, ar kuriem mēs sastopamies mūsu sabiedrībā, kā kristieši un arī kā kristieši dzīvodams pasaulē, kurai ir dažādi uzskati, dažādi viedokļi. Kādi ir tie pamati jautājumi, uz kuriem euharistiskais noslēpums varētu mums atbildēt? Mēs īstenībā esam apgaismības bērni, laikmeta bērni, un esam arī pēc apgaismības bērni. Un šo laikmetu raksturo tad, zinama, brīvības izpratne. Esmu brīvs, un tā brīvība ir nerelacionāla. Tā ir brīvība, kas ir saistīta ar es. Tā ir brīvība, kas ir tā tad iezīmēt no antropoloģiskā viedokļa, no individualisma un no ētiskā viedokļa ar egoismu, kas tam seko. Kā Euharistija varētu atbildēt uz šo jautājumu? Tad brīvība kā autonomija, brīvība ne kā relacionalitāte, brīvība kā egoisms. Tas ir viens pamata jautājums, antropoloģiskais jautājums. Otrs antropoloģiskais jautājums būtu saistīts ar eksistenciju. Cilvēka sirdīs ir ilgas, bet viņš neatrod to pareizo atbildi. Viņš meklē dažādas barības, lai iegūtu patieso laimi. Bet laimes jautājums ir būtisks. Vienmēr bijis gan romiešu laikā, antīkā kultūrā, gan kristiešu laikmetā, gan arī šodien. Bet kādas ir tās atbildes, kuras mēs varam dot, un kāds ir atbildes, ko mūsu laikmets dot, un kā zināmā mērā euharistiskais cilvēks var sev palīdzēt un arī var palīdzēt citiem. Trešais jautājums, kas ir saistīts ar šo laikmetu, kur mēs dzīvojam, ir jautājums par racionalitāti. Dotā brīdī mums ir sašaurināta izpratne par prātu, par racionalitāti, par to, ko mēs nosaucam par zinātni. Reducēt izpratne. Ir prātīgs tas, kas ir zinātniski pierādījums, ko mēs varam pierādīt ar mūsu zinātniskām metodēm. Un mēs reducējam tātad prāta darbību
vienā izpratnē. Pazūd estētiskā racionalitāte, pastāv vairākas racionalitātes. Bet ar apgaismības laikmetu tiek izgrūst tālā, tiek diskvalificētas citas racionalitātes. Estētiskā racionalitāte, reliģiskā racionalitāte ir viena racionalitāte, zinātniskā racionalitāte. Racionalitāte, kas nav atvērta uz transcendenci, bet kas ir ietvērta šajā pasaulē. Un viss, kas ir pāri, pazūd, nav vairs metafizikas, pēc Kanta nav vairs arī iespēja sasniegt Dievu. Kā eharistiskais cilvēks, kā eharistiskais noslēpums var mums palīdzēt saprast, kad paplašināt šo prātu izpratni. Mēs diviem laikmetā, kad arī kristietis kā tāds piedzīvo krīzi personīgā dzīvē un nesaprot vairs, kas ir būtisks kristietībā, bet kas tad man raksturo, vai tad ir vērts būt par kristieti? Kas es esmu? Vai ir vērts šajā reliģiskā plurālismā vēl sludināt Kristu? Vai tad visas reliģijas nav līdzīgas? Ko es vēl varu atnest citiem? Šaubes, kas iestājušies mūsos, jo mēs neredzam vairs mūsu identitāti, mūsu specificitāti. Eharistijas noslēpums var mums palīdzēt saprast arī, kāda ir mūsu specificitāte, mūsu identitāte. Redzēsim kādā veidā. Mēs dzīvojam laikmetā, tad arī, kur kristieši kā tādi iekrīt ar baznīcas dzīve, tiek iespaidot no šī individualisma. Aizmirstot šo baznīcas, es esmu kristietis, ja, bet bez baznīcas es piekopu savu liturģiju, es piekopu savu dzīvošanas veidu, man ir savs garīgums, es eju uz baznīcu, tā kā es eju uz veikalu, viens svētdienas es tur, nākošo svētdienas es tur, tajā dienā es piekopu to ritu, tad nākošā dienā citu. Pazūd šī vienotība, zināmā vērā, pasvītrojot šo daudzveidību, kaut kādā veidā pazūd ar šī vienotība. Jā, Jēzum, mēs dzīvojam laikmetam, kurā mēs sakam, jā, Jēzum arī, bet ne baznīcai. Jā, Jēzum, bet baznīca tā ir korumpēta, baznīca tā ir institūcija, baznīca tā ir apspiedoša, baznīcas vēsture nav nekāda skaista, baznīca tie ir skandāli un tā tālāk. Kā eharistiskais noslēpums var mums palīdzēt atbildēt uz šiem jautājumiem. Mēs dzīvojam arī baznīcā, kurā piedzīvo zināmo polarizāciju. Polemizāciju un polarizāciju. Mēs polemizējam viens pret otru, gan teoloģiski novirzi, gan par pāvestu, prepāvestu, par bīskapu, pret bīskapu un par to teologu vai pret to teologu. Un atkārtojās vēsturē, ko vienmēr jau ir teikuši, ka cilvēks ir jau viduslaikos, jo teica, cilvēks ir vilks cilvēkam, un mūks ir lielāks vilks, un priesteris ir, kā teikt, lupissimus. Ja? Tas nozīmē vēl suminātā formā. Ja kāpēc, kas tas ir? Kas tas ir šī tendence uz sašķeltību, par kuru jau runā apustulis Pāvils? Jūs nesat ne no Pāvila, ne no Pētera, bet jūs esat no Kristus. Kas ir tā tendence sašķelties? Tik tālu, ka Pāvils saka, tad, ka jūs strīdaties, nekožiet viņam to degunu. Ja? Nu, kas ir šī tendence sašķelties, ja, vai eharistiskais noslēpums ir izprasts? Mēs pat sašķelamies liturģijas dēļ. Liturģijai vajadiet būt avotam, kas veido baznīcu, vienotību un tā tālāk. Mēģināsim saprast. Eharistija, kas arī palīdz arī sabiedrībā saprast brālību, izlīkšanas atslēgu. Mēs dzīvojam sabiedrībā, kur mēs esam patiešām konflikta situācijā. Kur ir uzpeldējusi naida kultūra, hate culture, kā saka angliski. Pietiek atvērt sociālos tīklus, pietiek redzēt, kā mēs runājam, vai tas būtu Latvijas politikā, vai uz skatības, kura katra jautājuma. Tad mēs arī redzam, ka latviets ir otram labākais ēdiens. Tad mēs redzam, kā atbilde sociālos tīklos
Un tad tur saprotam, kaut ko mēs varam atnest, kā eharistijas noslēpums var dziedināt sabiedrību. Vai var dziedināt, ja? Jo tas arī ir viņš, ja, kā saka, krizologs, ja, tas ir tas baznīcas tēvs runāja par farmakosu, ja, par eharistiju, ka par zāli. Ja? Vai patiešām eharistija var mūs dziedināt, var dziedināt kristiešus? Mēs diviem laikmetā tad arī, kur eharistija var iedvesmot arī visu pasauli. Tādā nozīmē, ka iedvesmot to, ko sociālās struktūras var iedvesmot, var atrast atbildes uz izaicinājumiem, globalizācijas izaicinājumiem, atrast atbildes uz nabadzības izaicinājumiem. Ir milzīga nabadzība pasaulē, puspasaulē mirst badā, mēs to aizmirstam. Ja? Ir konflikta situācija, pāvests Francisks runā par pasaules karu sadalītā veidā, ir vairāk par 250 karu pašlaik. Ir ekoloģijas jautājums, ja? Kāda ir saistības ar eharistiju un ekoloģiju. Nu, lūk, es esmu tikai iezīmējis dažus jautājumus, par kuriem mēs tikai virspusēji runāsim un mēģināsim kaut kādā veidā atrast dažas atbildes. Un viņas nebūs izsmeļošas, viņas būs tikai tādas iedvesmojošas. Un iesāksim ar to, kā arī ko nozīmē eharistija priekš ticīgiem? Mums ir jāatgūst atpakaļ eharistijas nozīme. Jums bija lekcijas no vēsturiskās puses un tā tālāk. Mums ir jāsaprot, ka baznīcas ir tukšas, viņas iztukšojas šeit rietumu pasaulē. Kādi iemesli dēļ? Latvijā nav labāk nekā ārzemēs, to nedomājiet. Ja? Izskaitiet, cik ir procenti, kas iet baznīcā visiem katoļiem, kas ir šeit Rīgā. Cīpars ir mazāks nekā Šveicē. Ja? Tas ir uz 2-3% katoļi iet baznīca katru svētdienu. Tad tikai mazāk baznīcas ir, un tad ir tāds iespējas, ir, liekas, ka baznīcas ir pilnas. Protams, kādreiz bija 90% rietumos. Tagad ir vidēji 5, 6, 7%. Tur, kur es dzīvoju Šveicē, tur lielos svētkos ir 33%, citā gan tās svētdienās ir 5%. Jā. Bet kāpēc eharistija kļūsa nenozīmīga vai relativizējama eharistija? Kāpēc? Tas ir tas jautājums. Varbūt tāpēc, ka mēs nesaprotam, kas viņi ir, un ka mēs nesaprotam, ka eharistija ir būtiska sastāvdaļa no mūsu ticības. Un tāpēc mēs varam uzskatīt, jā, ka tas ir nepieciešams. Nav nepieciešams. Un tā frāze, ko dzirdam parasti cilvēkos, ir tā, bet mēs jau, viņi jau nav labāki, ja tie, kas iet uz baznīcu. Norādot uz to, ka mēs reducējam kristietību uz ētiku. Un kristietība vispirms nav ētika. Kristietība vispirms ir kaut kas cits. Kristietība tas ir iepazīties ar dzīvo Dieva dēlu un viņu iepazīties un viņu apliecināt. Un ētika būs sekos. Bet tas ir attaisnojums, ko atrod bieži vien kristieši, kas saka, kuri nekas nepraktizē, viņi saka, mēs jau esam labāki par tiem, kas neiet. Tas arī notiek pie ebrejiem, ja, kuri praktizējušie un nepraktizējušie. Jautājums ir tāds, tad kristietība ir reducēta uz ētiku. Skaidrs, ka ir zinām ētika un ir morāle, bet mēs nevaram reducēt kristietību uz ētiku. Vispirms, kā teica Benedikts 16, kristietība ir satikt vienu personu. Un visi jā un nē ētiskā laukā izies tikai no šīs īstenošanas, jo tu esi saticis Jēzu Kristu. Ir ārkārtīgi svarīgi saprast, ka mēs esam zaudējuši mistisku aspektu un kontemplatīvu aspektu mūsu kristietības izpratnē. Mēs esam to reducējuši bieži vien uz baušļiem un uz grēkiem. Tu esi kristietis, ja tu negrēko, un ja tu esi labs, ja tu neesi labs, ja tu grēko. Viss tas arī taisnība.
To neviens neieslēdz, bet varbūt prioritātes nav pareizi izskaidrotas. Un tad, kad mēs nododam tālāk baznīcā vai sprediķos vai mūsu bērniem katehēze, viņi arī iesākās, es skatos, kā tas ir pie manis, viņi iesāka tādu moralizēšanu, sagatavos pirmo komuniju. Bet neviens nav ievadīts vispirms adorācijā. Neviens nav ievadīts, nav nolikts svētā sakramenta priekšā. Aizmirst ir, ka kristietība ir tā ir garīgā komunija ar Kristu, ko tu satiec. Tagad mūsu katehizācija, viņa ir nacionalista, zināšanas nodot tālāk, doktrinalista. Ja. Katehēze ir arī ievest kontaktā ar patieso dzīvo Dieva dēlu. Un pie tā ir pieder arī, protams, nodot tālāk patieso doktrīnu tā tālāk. Bet ja neiet vispirms satikšanās ar Kristu, ir nepareiz izpratne. Nepareiz izprat par kristietību. Un tieši tāpēc mums ir jāsaprot pareizo ehristīsko nozīmi mūsu dzīvē. Ja vecāki, es pazīstu vecākus, kurus jau bērnus jau ved uz adorāciju 2 gadu vecumā. Es pazīstu arī tāds katehēs metodes, kur vispirms sākās ar kontemplāciju jau no bērnu vecumā, ja 2 gadu vai 3 gadu vecumā. Un ir pārsteidzoši redzēt, ka bērniem ir tā pārdabiskā izpratne par Dievu klātesamību. Cik interesanti, ka tas sasniedz to, ko Maksims apliecinātājs ir teicis. Es biju Romā kādā ekumeniskā kongresā pirms 10 dienām un bija Cīrišas pareizticīgais bīskaps. Un viņš tādī priekšā, kāda nozīme liturģija pie pareizticīgiem. Ja. Nu, viņš izgāja no Maksima apliecinātāja, bet tie laiki, kad nekad to pareizticīgā baznīca ir sašķelti, tas ir mūsu pats autors, kā teikt, arī mūsu katolis. Tāpēc ir vērts ieklausīties, ko Maksims apliecinātājs mūs iemāca. Viņš saka, pirms teoloģijas nāk teognozis. Ar kā tas nozīmē iepazīšanās ar dzīvo Dievu. Un tas notiek liturģijas laikā, eharistijas laikā. To saka Maksims apliecinātājs, tas pareizticīgais liecina, mēs tā pareizticīgā baznīca to esam sen sapratuši. Arī to katoļi sapratuši, tas jau nav tā, ka nav sapratuši. Bet vienkārši, ko tas mums atgārdina, ka pirms teoloģijas, un tad pieceļās pēc tās diskusijas, viens vācietis, tāds stingrs, konservatīvs, klerikāla apģērbs, viņš saka, ar vācu akcentu, viņš saka, jā, bet tas nozīmē, ka jūs uzskatiet, ka prāts ir sekundārs. Ja? Jūs uzskatiet, ka prāts nav universāls. Ja jūs sakiet, ka vispirms vajag izdarīt Dieva pieredzi, piedzīvot Dievu. Un tad tas pareizticīgais atbildi, jā, tā ir atšķirība rietumiem un ar apgaismības laikmetu iespaidu. Ja? Kur mēs domājam reliģiju tīrā prāta ietvaros. Bet kristietība ir vispirms epignoze, kā saka Apustulis Pāvils. Kristietība tas ir pazīt tevi, un pazīt tevi tas ir mūžīgā dzīve, ja? Jāņa evaņģēļijā. Un tā pazīšana, viņa nav intelektuālā pazīšana. Tā noformulēšana racionālā līmenī, teoloģiskā spekulatīvā līmenī ir ārkārtīgi svarīga, bet viņa nav pietiekoša, nav vispirms Dieva pieredze. Tā teognozis. Un to teognozis tu var ievest bērnu, kur, kā teica tas pareizticīgais, bet kā Maksims to saka, bet kā saka visa Karmeļa doktrīna, tu satiekot dzīvo Dievu iekšējā lūkšanā, kontemplatīvā lūkšanā. Un ja mums tā katehēze nav virzīta vispirms uz satikšanos ar Kristu, bet uz doktrīnas nodošanu tālāk, lai tu būtu labs katolis, lai tu nebūtu erētiķis, tu jau esi izdarījis vienu izvēli, kas to padara par erētiķu. Jo tu esi atsacījies no mistiskā aspekta, no kontemplatīvā aspekta. Redziet, teoloģijai, tad, kad mazā Terēze no bērna Jēzus tika izsludināta par svētu, par doktori, Jānis Pāvils II pateica, viņa pieder pie svēto teoloģijas žāra. Ja?
Un kas raksturo, tas, kas rakstīja tās letels, kas uzrakstīja to pozīciju, lai 900 lapspus garumā, lai patiek, kāpēc mēs varam piešķirt doktora grādu mazai Terēzē, patiec tāpēc, ka viņa ir šīs četras īpašības, kas raksturo svēto teoloģiju. Un, un svēto teoloģiju raksturo kontemplatīvais aspekts, praktiskais aspekts, simboliskais aspekts un spekulatīvais aspekts. Un diemžēl vēsturē notiek tā sadalīšana, kad reducē teoloģiju uz spekulatīvo aspektu. Un pazūd kontemplatīvais, pazūd praktiskais, pazūd garīgais un pazūd tā. Un tad tā teoloģija vēl to nenes pie Kristus. Ja? Viņa ir zināšana, tu kļūsi par rakstu mācītāju, kas ļoti labi zina tavas lietas kritiski, bet tu īstenībā tu nenodot tālāk iepazīšanos ar Kristus noslēpumu. Vai tad tā ir teoloģija jautājums? Vai tu te pazīsti to noslēpumu? Tas ir tāpat kā runāt par mīlestību, ja tu nekad neesi bijis iemīlējies vai ja tu neesi iemīlējies. Es varu teorētiski perfekti runāt par mīlestību grāmatas, es varu spekulatīvi runāt, bet man nav bijis tas piedzīvojums, es kaut ko nepatīku līdz galam. Es varu studēt viduslaika mīlestības ar mīlestības vēstulēm, bet nekad nebūtu iemīlējies, un es nevarēšu saprast tās nianses, kas tur atrodas, bet es būšu perfekts egzeģēts, tekstu egzeģēts un zinātnieks ar visaugstākiem doktora grādiem, bet man pietrūs kaut kas. Nu, ko es gribu pateikt? Es gribu pateikt tā, tad ir jāatgūs atpakaļ eihristiskā noslēpuma nozīme mūsu ticīgajā dzīvē, jo tas var mums palīdzēt atbildēt uz dažiem šī laikmeta izaicinājumiem. Ja? Kāda ir racionalitāte teoloģijā un garīgā dzīvē, kāda ir arī brīvības izpratne un tā tālāk. Ir svarīgi saprast, tā pirmā ideja būtu tāda, ka mums ir jāsaprot, ka tā ir garīgā pielūgsme. Logikē latrējā, saka apustuls Pāvils Romiešu vēstulē 12. Nodaļā 1. Pantā. Ja. Kas ēd, kas mani ēd, tas dzīvos caur mani, saka Jēzus. Ja. Vai mēs saprotam šo saistību, ko kādreiz Raciņa ar savā vēstulē par Eukaristiju kā mīlestības sakramentu. Viņš saka, kristieši iet uz komuniju, viņi nesaprot, ka tā ir komunija. Viņi jau nesaņem kaut kādu lietu, tā kā maizi un kaut kas, kas ir. Un tu domā, ka tu viņu apēdīsi, bet viņš jau tevi apēd, izejot no baznīcas tēva izpratnes. Ja? Viņš jau tevi ievēlk savā dzīvē, bet tu domā, ka tu viņu apēdīsi. Mēs ejam ar tādu dominējošu attieksmi, un mēs nesaprotam, ka tas, kas mani ēd, tas dzīvos caur mani. Kad mēs tiekam ievesti viņu dzīvē, tas ārkārtīgi svarīgi ir, ja to saprast. Romiešu vēstulē 12. Nodaļā 1. Pantā mēs lasām, ka Pāvils saka, tāpēc es jūs, brāļi, Dieva žēlastība, aicinu upurēt savas miesas kā dzīvu upuri, svēts un Dievam tīkams, šis ir jūsu garīgā pielūgsme. Mums ir jāsaprot, ka jaunais kults ir garīga pielūgsme. Un kad viņš nav atvienojams, es nevaru būt kristietis, es nevaru būt katolis, ja es nepiedalos svētajā misē. Tas ir tik radikāli. Tas vienkārši nav līdz galam izprasts eharistiskais noslēpums, cik tas ir būtisks mūsu ikdienas izpratnē. Ir jāsaprot arī, ka šī garīgā pielūgsme, tā ir visu ticīgo pielūgsme. Tu, kas piedalies švētajā misē, kad tu piedalies misē, tā ir visas baznīcas, tā ir ticīgo upurs. Un tas ir tas, ko otrā Vatikāna koncila reliģiskā reforma mēģināja
nu, pasvītrot. Tas nav tikai priesteris, kas tur ir, bet mēs visi kopā esam. Tas ir arī mūsu upuris. Bet priesteris, protams, Kristus vārdā, in persona Christi, tu upurē, bet tu esi kopā ar viņu. Saprast šo to faktu, kad kas ēd šo maizi, dzīvos mūžīgi, parāda arī, ka šī garīgā pielūksme nav kaut kas relatīvs. Tas ir saistīts ar mūžīgo dzīvi. Un ja Kristus ir nācis, lai mūs ievest mūžīgā dzīvē, tad eiharistija, ja Kristus ir teicis, ka ēd šo maizi, dzīvos mūžīgi, un tie, kas nepiedalās svētajā misē, nepiedalās eharistijā, kaut kādā ziņā nav sapratuši šo saikni ar mūžīgo dzīvi. Un nav sapratuši, cik mūžīgās dzīves jautājums ir svarīgs katram no mums. Ja mēs esam kristieši un nav sapratuši, ko Kristus ir īstenībā kādā jaunās attiecībās viņš mums ir ievedis ar Dievu. Un no tā izries, ja es sapratīšu to kā garīgu pielūksmi, kurā man tiek atvērts debesu vārti, es dzīvošu mūžīgi, un kas ietekmē arī manu ikdienas dzīvi, tas nozīmē, ka man ir jādzīvo saskaņā ar svētdienu. Tam ir ārkārtīgi liela nozīme. To saka Ignācijs no Antiohijas. Ignācijam no Antiohijam šī izteiciens ir brīnišķīgs. Dzīvo saskaņā ar svētdienu. Juxta Dominicam Viventes. Tas nozīmē, šī formula, ko Antiohijas moceklis mums atstā, parāda saikni starp eharistisko realitāti un kristīgo eksistenci ikdienas dzīvē. Tā nelēma jau ir tāda, ka mēs aiziem uz baznīcu, mēs iznākam ārā, mēs sākam atkal strīdēties, melot un visu ko darīt. Šī dikotomija parāda, ka mēs neesam līdz būtības sapratus, ka Kristus ir tas, kas pārveido mūs. Ja es aiziem uz baznīcu tikai līdz pienākumu dēļ, tāpēc, ka baznīca man to prasa, tas ir labi. Bet ja es aiznēju uz baznīcu un saprotams, kad es tieku pārveidots viņā, tas nozīmē, jā, te jānotiek viens nobriedums, eharistiskais nobriedums. Tu nevar iziet baznīcu un baznīcu ārā un sāk kā nomalnot citus un strīdēties un nepiedot otrā. Jeb tad nenestā upuri. Katoļu baznīcā, Romas katoļu rītā, ir vispirms, tas nozīmē mises laikā pasvītrotu izlīkšanu ar to, ka tas ir Kristus miers Ambrozija ritā. Tā izlīkšana notiek pirms, kad sāk upuru dāvanu atnesam pie altāra. Visi, ja tu nevar iedot roku tavai sievai vai teviem bērniem, tu sastridēsi un tad aizej ārā un vispirms izlīkst ar viņu. Un tad piedalies. Jo tu nevar piedalīties mīlestības sakramentā, tu zaimo Dievu. Jo eiharisti ir mīlestības sakraments. Nu, kā tu var pieņemt Kristu, ja tu esi sašķelts? Ja tu dzīvo strīd, tu nevar piedot. Tu nonāc pretrunā ar kaut ko ārkārtīgi būtisku. Ja dzīvot saskaņā ar svētdienu, tam ir milzīgas konsekvences. Arī, lai atjaunot kristietību šodien un visu mūsu baznīcu izpratni un arī mūsu garīgo dzīvi šeit rietumu pasaulē, sekularizētā pasaulē, ir jāatgūst atpakaļ ceļu uz baznīcu, uz liturģiju un saikni starp liturģiju un eharistiju un mūsu garīgo un ētisko dzīvi. Tu neesi pilnīgs kristiets, ja tu esi atdalīts no kristīgās kopienas, kas celebrē kopīgi misi. Tas ir vērts pārdomāt par to. Dzīvot saskaņā ar svētdienu, saka, tas nozīmē, Pāvests Benedikts saka,
kad dzīvot saskaņā ar svētdienu, uzsver šīs svētdienas paradigmatisko vērtību attiecībā uz katru otro nedēļas dienu. Faktiski tas netiek atšķirts, pamatojoties uz vienkāršu parasto darbību apturēšanu, kā sava veida iekavās ierastajā dienas ritmā. Tā nav iekava svētdiena. Tas ir kaut kas vairāk. Ja? Tas ir avots, nu kura mēs ieejam eiritmijā, tā sāk Augustīns. Pareizā ritmā ar mūsu brāļiem un māsam un pareizā ritmā ar Dievu. Tā nav iekava svētdiena. Mudīgi man jāaizskrien uz baznīcu, izpildīt cilvēks būs navīgais grēks. Es nesaku, ka nav navīgais. Nu tad es esmu ticis vajag, tas ir pazemot, reducēt. Tas var parādīt, cik mēs primitīvi esam. Es mudīgi iedošu saviem bērniem ēst, un tad es būšu ticis galā no savu pienākumu, un es tagad varīšu darīt, kas man patīk. Tā mīlestība ir ļoti tāda pavirša. Tas pats ar Kristu, kas notiek ar laiku, ko tad tu pēc tam tu pamet visu. Ja tās nav iekavas, saka Benedikts 16. Ja? Svētdiena nav iekavas. Un tad tā formula, viņa ir ārkārtīgi spēdīga, dzīvo saskaņā ar svētdienu. Kristieši vienmēr jutuši šo dienu kā nedēļas pirmo dienu, jo tā piemin Kristus atnesto radikālo jaunumu. Ja kristietība atjauno skatus pasaulē. Tad, kad mēs sekularizētā pasaulē sākam domāt, it kā ecit Kristus non darētur, lai neizteltu konfliktu sabiedrībā, mēs sākam domāt tikai izejot no prāta viedokļa, un mēs atsakamies teoloģiski domāt, tad arī mēs piemērojamies pasaules domāšanai, un mēs nevaram vairs redzēt to gaismu, ko atnes ticība. Svētais Toms kādreiz teica ļoti labi, viņš teica, ticība un prāta jau nav pretrunā. Pamatā ir tā paša gaisma. Bet rīta gaisma ir eņģeļu gaisma, tā ir Kristus gaisma. Tu rīta gaismā redz visu daudz labāk. Vakara gaisma ir prāta gaisma. Tā ir patiesa gaisma. Tu redzi, bet tu pilnībā neredzi. Tev ir absolūti vajadzīga šī prāta gaisma, šī pārdabiskā gaisma, kas ir Kristus gaisma. Kas tev apgaismo. Tagad, ja es ielieku iekavā šo gaismu, es vairs nespēju, es sāku domāt kā pasauli, es vairs nespēju saprast kristīgo laulības izpratni, es vairs nesāku saprast arī, kur ir labais un sliktais, jo es aptumšojies, un vakarā es īsti labi neredzu. Man ir vajadzīga šī gaisma, rīta gaisma. Un tātad, ja es saku, kad man jāaiziet no šīs svētdienas gaismas, no Kristus augšām ceļušās gaismas, un ka tā nav iekava, bet ka tā ir jāapgaismo visu to, ko es daru, tā arī ir Opus Dei. Tas nozīmē garīgums, kur Escrivá de Balaguer pirms 60-70 gadiem Spānijā uzskatīja, redz, kristieši īstenībā ir atdalījuši darbu un baznīcu. Un viņiem ir jāpārveido darbu par Dieva darbu. Opus Dei. Tas nozīmē, jādara svētu savu darbu, kas kļūst par lūkšanu. Tad tā ir tā eharistiskā nozīme. Kad svētdiena nav blakus nedēļai. Tāpēc svētdiena ir diena, saka Benedikts, kurā kristietis no jauna atklāja to savas eksistences eharistisko formu. Tā, kas raksturo kristietību, tā ir eharistiskā dzīves forma. Un vispirms priesterim skaidrs. Eharistiskā forma ir priesteru dzīves forma. Bet mums jāsaprot, ka priesteris ir tas pats kā levītu priesteris, kurus atgādināja pārējām ciltīm, ka viņi ir konsakrēti Dievam. Un tad, ja priesteris nedzīvo eharistisko formu, tad arī tauta nedzīvos eharistisko formu. Un ja tu nedzīvo eharistisko formu, tad tu arī pametīs priesterību, ja tev nebūs vairs jāgas tavai dzīvē. Jo viņi tikai ir saprotama eharistiskā formā. Bet tas pats notiek tā, ja tu attālinies no šī noslēpuma, ko tu svin svētdienā, tava dzīve, tu aizmirsti šo eharistisko formu.
Mēs kā priesteri to ļoti labi zinām, tad, kad neiznāk celebrēt mistību, kad mēs esam aizņemti, ka mēs darbs, mēs iekrītam darba herēzijā, kur akcija pārņem mūs, un mēs mums vairs nav laika satikt īsto Dievu, mēs varam labi rakstīt par Dievu, labi pasniedzēju būt, runāt labi par Dievu, bet īstenībā viņš jau mums sveš ir kļuvis. Viņš jau ir reducēts uz ideju, vairs nav vairs tā dzīvā satikšanās un nav vairs tā teognozis. Un tad tas ir bīstami, jo mēs izejam ārā no eihristiskās formas. Tāpēc svētdien ir diena, kurā kristietis no jauna atklāja to savas eksistences eharistisko formu, saskaņā ar kuru viņš ir aicināts pastāvīgi dzīvot. Dzīvot, saka Benedikts, saskaņā ar svētdienu, tā tad nozīmē dzīvot, apzinoties Kristus atnesto atbrīvošanu un īstenot savu eksistenci kā sevis ziedošanu Dievam, lai viņa uzvara pilnībā atklātos visiem cilvēkiem caur cieši atjaunoto uzvedību. To tikai Ratzingers var rakstīt. Ja? Tas ir teologs, kas katrā vārdā ieliek kaut ko, tie nav nekādi tukši vārdi. Tad atsāksim no jauna un izskaidrosim katru vārdu. Tā eharistiskā forma, ko tas nozīmē, un cik viņa ir būtiska, lai izprast priestara dzīvi, viņa ir būtiska, lai izprast kristiešu dzīvi, jo caur kristības sakramentu mēs visi esam priesteri, tā ir vispārējā priesterība. Un visi kristiešo kristības sakramenti ir aicināti dzīvot pēc eharistiskās formas. Jo tikai kristietība ar eharistisku formu ir ticama. Teica teologs Hans Urson Baltazārs. Un tu tikai tad pārliecināsi cilvēkus pieņemt Kristu. Teoloģisko loģiku, kas ir absolūti nepieciešama, jo mēs prātu labi vērtējam, lai komunicēt mūsu patiesības ar tiem, kuri meklē, lai viņus pietuvinātu, bet arī lai parādītu, ka mēs, ka mēs ticam, ir zinama loģika. Bet tā ir loģika, ko saprotam Dieva gaismā, rīta gaismā, Kristus gaismā, svētā gara gaismā. Tātad, dzīvot saskaņā ar svētdienu nozīmē dzīvot apzinoties Kristus atneso atbrīvošanu. Tas nozīmē, Kristus patiešām ir mūs atbrīvojis. No kā? Kā Augustīns teica, inkurvācijo. Viņš mums ir atbrīvojis no iedzimtā grēka nasta, no šī nomāktības, kas nomāca Luteru, kas nomāca katru kristieti. Bet Luters netic, ka tā atbrīvošana ir patiešām svētdarīšana, bet viņš to skat, kad viņš ir Dievs tev attaisno nepieskaitot, bet tu palieci grēks. Bet šeit mēs ticam, ka patiešām eharistiskā forma nozīmē, ka es pieņemu to, ka es esmu atbrīvots. Te ir viss brīvības tēma. Kristietībā brīvība ir saņemta brīvība. Viņa ir uzdāvināta brīvība. Tā ir brīvība, kas iziet no patiesības. Patiesība to pataisīs brīvu. Kristus to pataisīs brīvu. Tā nekad nav brīvība, kas iziet no sevis, no pašas sevis. Bet tā ir brīvība, kas ir dāvana. Tā ir brīvība, kas ir tev atbrīvo no verdzības. Tā nav brīvība kā totāla autonomija. Tā kārdinājums, kas ir apgaismības laikmetā, tas ir domāt brīvību kādams. Es būšu brīvs, tā es būšu kā Dievs. Bet mēs tā ir saņemta brīvība. Un Kristus mūs atbrīvo. Lai mēs būtu brīvi, atgriežos pie Maksima, pie svētā Maksima apliecinātāja, viņš teica,
Brīvība, Kristus nemazina mūsu brīvību. Viņš neapdraud cilvēka brīvību, kas apgaismības laikmets, bet kristietība un reliģija potencē. Tā ir potencialitāte, kas ir ielikta dabīgā veidā tevī. Viņa tev atbrīvo no grēka, bet arī to dabīgo potenci, kas ir, tev paceļ. Tas nozīmē žēlastība, extolit, perfecit, kompletet. Tas nozīmē, viņa paņem, viņa paceļ, viņa papildina. Vai mēs to sapratīsim, ka mūsu brīvība, ka Dievs neapdraud mūsu brīvību, Viņš viņu respektē, bet tu neatgūsti pilnīgo brīvību. Viņš viņu respektē, jo viņš neuzspied Ādamu un Ievā. Viņi varēja aiziet. Tāpat pazudušais dēls, viņš varēja aiziet. Tu ņem lūdzu, ej. Bet tu nekad nebūsi patiešām brīvs, jo tu kritīsi un tu zaudēsi tavu cieņu, gribēdams būt pats. Neatkarība, brīvība kā neatkarīga no pamatsaiknes. A kristīgā brīvība atklāja cilvēkam, ka nepastāv brīvības, kas nebūta dota. Un ka mana brīvība ir filiāla brīvība, viņa ir relacionāla. Un tas nozīmē, viņa ir atbildīga brīvība. Tad katreiz, kad es piesaucu brīvību un es saku, tā ir mana brīvība, bet manas brīvības vārdā es jau visu nevaru darīt, viņa ir relacionāla, viņa ir atbildīga brīvība. Ja es sapratīšu brīvību tādā nozīmē, kā dāvātu brīvību, tā būs eharistiskā brīvības forma, tad es arī sapratīšu, ka brīvība ir arī atbildīga brīvība. Es nevaru piesaukt manu brīvību abstraktā veidā, jo nepastāv brīvības abstrakt. Mēs visi esam iesaistīti vēsturē, tradīcijā, ģimenē, cilvēkiem, kas mums ir iedevusi dzīvi. Nepastāv abstrakta brīvība. Brīvība ir vienmēr dota. Nu, lūk, apzinoties Kristus atneso atbrīvošanu un īstenot savu eksistenci kā sevis ziedošanu Dievam. Tas ir ārkārtīgi būtis. Tas, ko Sloskāns bīskaps, godinamais Sloskāns, saprata, ka viņš izvēlās šo frāzi upurs par brāļiem. Tas ir dzīvot savu dzīvi kā ziedošanu saviem brāļiem. Un eharistijas noslēpums tas ir Kristus, kas saka, nav lielāks mīlestības, kā atdot savu dzīvi par savu tuvāko. Nav lielāks mīlestības, kā atdot sev, tā agapiskā mīlestība. Nav lielāks mīlestības, un eharistijas sakraments ir agapes sakraments. Dargie radio klausītāji, jūs dzirdējāt Rīgas augstākā reliģijas zinātņu institūta rīkotā semināra ierakstu. Seminārs veltīts Eukaristijas tēmai notika šā gada 23. martā. Jūs dzirdējāt priestera Andra Marija Jerumaņa referāta pirmo daļu.